Re, viss ēters ir te! Kopš pagājušā gada decembra vidus vērojams paaugstināts migrantu spiediens uz Latvijas robežu. Par situāciju patvērumu jomā mūsu valstī šorīt plašāk mēs vaicāsim pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes vadītājai Mairai Rozei. Labrīt! Labrīt! Protams, runāsim arī par pašas pārvaldes ikdienas darbu, bet tiešām sāksim ar šo migrantu tematiku. Kopš sākās pastiprinātu migrantu plūsmu uz Latvijas-Baltkrievijas robežu pagājušajā gadā. Kā jūs teiktu, cik liels patvēruma lūdzēju skaits reģistrēt šajos mēnešos un varbūt ko iezīmē jau situācija šā gada pirmajā, nu jau pusotrā mēnesī? Skatoties pagājušo gadu, jā, augusts bija pilnīgi traģisks, jo dažās dienās tie bija pār pa 300 cilvēkiem uzreiz muciniekos. Un pagājušajā gadā mums ir 582 patvēruma meklētāji. Nekad tāds skaitlis nav bijis. Protams, tie, kas bija šajā laika posmā pieprasījuši tajās dažās dienās, tie jau ir apstrādāti un izskatīt viņu patvērumu pieteikumi. Tā kā darbs notiek, darbu strādājam. Šogad pašreiz, nu tieši kopš sākās atturēšana, protams, uzreiz plūsma mazinājās un līdz ar to varēja normāli arī strādāt. Šogad ir tikai 11 patvērumu pieteikumi, tā kā pagaidām mums ir mierīgi. Kāda ir tā procedūra? Cik daudz laika paņem pieteikumu izskatīšanu un pēc tam arī atbildes sagatavošanu? Pieteikumu izskatīšana ir diezgan garš process, tāpēc, ka no sākuma viņu reģistrē robežsardze, pēc tam robežsardze veic pirmotnējo interviju. Tas ir atkarībā arī no šī daudzuma. Ja tas ir parasti, ir 10 dienās viņu nosūt pārvaldē, lai mēs varētu tālāk jau uzsākt procedūru, tad šajā gadījumā tie bija pat līdz 2 mēnešiem, un tas, protams, bija saprotami kāpēc. Pēc tam, kad mēs saņemam, ir pirmais lēmums, ka mēs pieņemam izskatīšanā, tātad vai uzreiz var, piemēram, nepieņemt, tad izskatot mums ir, pēc tam ir viens mēnesis, lai sagatavotos padziļinātai intervijai, kur mēs tiešām noskaidrojam visu par šo cilvēku, ko viņš, kāpēc viņš bēg, kādas ir viņa problēmas un vispārējais. Un tad 3 mēnešu laikā mums jāpieņem lēmums. Ja tas ir normāls dzīves stāsts un ir nav tik ļoti liels pieplūdums, tad mēs tiekam īstenībā ar visu galā 3 mēnešu laikā. Šobrīd, protams, es gāju ilgāk. Bet, jā. Bet cik liels vispār ir iespējas pārliecināties? Jo mēs, protams, daudz runājam par to, ka bēgļi bēg no kara, bēg no šausmīgas dzīves. Un tad ir, protams, vēl tie cilvēki, kuri ir ekonomisku iemeslu dēļ pametuši savu valsti, izliekās par citas valsts pilsoņiem, pazaudē apzināti savas pasas, lai nevarētu pierādīt, vai viņš ir no Sīrijas, vai patiesībā no Irākas, vai vēl kādas citas to austrumu valsts. Kā šīs schēmas, jā. Jā, cik liels ir iespējas vispār pārvaldē pārliecināties? Jā, nu redziet, tā ir pieredze pirmkārt šīm te padziļinātajām intervijām. Tāpēc mūsu darbinieki ir mācījušies Eiropas patvērumu birojā. Tāpēc ir šī te informācija par izcelsmes valstīm. Tāpēc ir ļoti, ļoti daudz specifiski jautājumi, lai varētu noskaidrot to īsto būtību. Tā kā šis nav tik vienkārši, kā paņemt A4 lapu, uzrakstīt ātri jā, nē un viss nē. Jo arī persona pēc tam, protams, var griezties tiesā un pārsūdzēt mūsu lēmumu. Tā kā cik bieži tiek pārsūdzēt lēmumu? Gandrīz vienmēr, tāpēc, ka persona cer uz brīnumu vai arī tātad juridiskā palīdzība, kas tiek sniegta šiem cilvēkiem iesaka, tātad arī šo variantu. Atkarībā no tā pārsvarā, protams, mūsu lēmumus atstāja spēkā, bet ir arī tāda, kas tiek mainīta. Runājot par saspringto pat labā nesošo situāciju Ukrainā, mūsu Latvijas iekšlietu ministra Marija Golubeva aizdītajā nedēļas nogalē mikroobligošanas vietē Twitterī paziņoja, ka ministri ir sagatavojis plānu, ja no Ukrainas Latvijā ierastos liels cilvēku skaits, tas tādējādi arī skartu PMLP. Vai jums ir plašāka informācija, kas ir šajā plānā ietverts? Jā, man ir informācija, pie tā strādā ministrija un arī pārvaldē dažādos risinājumos būs sava loma.
Jā, nu, ko mēs, protams, ceram, ka šādā situācijā mēs nenonāksim, jo tas patiesībā nozīmē ārkārtīgi sarežģītus visus apstākļus visai Eiropai. Bet par pašu pilsonības migrācijas lietu pārvaldi runājot, nesen ziņās lasīja, ka no vienas puses trūkstot darbinieku, no otras puses tiek plānots slēgt reģionālās nodaļas. Kāda tad īsti ir situācija? Jā, nu, situācija ir diezgan sarežģīta, jo mēs esam tādā diezgan grūtā situācijā nonākuši, jo šobrīd ir ļoti liels pieprasījums pēc persona apliecinošiem dokumentiem. Kāpēc? Tāpēc, ka pirmkārt ir šis te cikliskums. Tie, kas atcerās 92. Gadu, 93. Gadu, 4. Gadu, kad tikko pirmās pases tika izsniegtas, nu, es atceros, esmu pietiekoši sana. Nu, lūk, un tenī laikā pat arī strādāju pie tā Jelgavas nodaļā, tā kā tiešām atceros. Lūk, un tas cikliskums iet visu laiku. Otra lieta, kāpēc ir pieprasījums, tāpēc, ka no nākošā gada ID kārta ir obligāts dokuments, izņemot tiem, kas ir reģistrēti dzīvesvietā ārzemēs vai arī pensionāriem. Un Covid divus gadus īstenībā, it sevišķi 20. Gadā divus mēnešus vispār neizsniedza. Tikai īpašajos gadījumos, kad cilvēks ir nozaudējis, un arī nebija pieprasījuma, cilvēki nenāca. Ko mēs redzam šobrīd? Rīga pie Rīga ir ļoti tiešām pieprasīta, toties mazajās nodaļās šis pieprasījums nav. Tāpēc ir jāpārorganizē šis darbs, lai tur, kur ir vairāk cilvēku, to varētu izdarīt. Šobrīd, jā, mēs runājam par filiāļu, pārorganizāciju, pirmkārt, nevis uzreiz, nu, jā, mēs slēdzam, bet viņas ir savādākā veidā, piemēram, Sigulda, kas ir pierīga, būs vēl intensīvāka. Līvāni filiāli, kur mēs īrējām telpas, būs uz izbraukumu ar mobīlo staciju pie cilvēkiem, jo visas vietas vēlās, lai pie viņiem nāktu tūmā tās pakalpojumas, ko valstī jānodrošina tūmā, bet mēs saprotam, ka Rīgā ir visvairāk un pierīgā. Tur ir ilgi jāgaida, toties reģionos šodien, tanī pat dienā var noformēt, nākošā dienā var noformēt, un mēs pārorganizēsimies tā, ka vairāk uz izbraukumiem. Pie cilvēkiem brauks izbraukuma mobilās stācijas uz pašvaldībām un šādā veidā, lai cilvēkam šis pakalpojums būtu pieejams, bet tur, kur ir vairāk, nu, lūdzu nākiet pie mums strādāt Rīgā. Piemēram, šobrīd pilsonim beidzās pase aprīlī, maijā, šobrīd 16. Februārs, vai aizpildot pieteikumu, pierakstoties, var būt situācija, ka aizkavējas? Rīgā. Jā, ir trešā nodaļa. Jau ir viss marts pierakstīts, kaut arī mēs esam pagarinājuši darbu laiku, mēs esam saīsinājuši to pieņemšanas laiku katram cilvēkam uz 10 minūtēm. Covid laikā bija pat 30 dažu laiku. Tad, jā, Rīgā pār Daugavā tur ir ilgs laiks, citās nodaļās ir kaut kur februāra beigas arī vēl iespējams pierakstīties, bet, es saku, mazliet tālāk pabraucot ir šodien. Jūs minējāt šo pasu cikliskumu, cik tad īsti pasas būs jānomaina šī gada laikā un cik ID kartas jaunas būs jāizsniedz? Ir kāda aprēķina jau? Kopējais personu apliecinošu dokumentu skaits, ko mēs esam aprēķinājuši, kas mums šogad būtu jāpieņem cilvēku, tā tas ir 1 100 000. 1 100 000 jā, cilvēku normāli, tas ir apmēram 400 000 gadā. Iepriekšējā cikliskumā mums bija papildus darbinieki pieņemti, un, bet pēc tam nu, uz tiem trim gadiem un arī šī te valsts pārvaldes reformu, kur mums arī vēl samazinājās cilvēku skaits, tā kā tas mums ir izaicinājums. Un strādājam pie dažādiem variantiem arī pie motivācijas sistēmas, kur paldies arī ministrijai, kas nāk pretī un meklē mums papildu finanšu līdzekļus, lai mēs varētu šādu motivācijas sistēmu arī mūsu darbiniekiem, kuri strādātu virsstundas, kuri strādātu arī varbūt sestdienās vasarā, tā kā arī centrālo nodaļu darbinieki nāktu šai jomai palīdzēt.
svarīgāk, jo visas jomas jau mums ir svarīgas, tai skaitā migrācija tūlītās, ja mazliet attaisīsies vaļā robeža, mūsu, piemēram, būvnieki saka, lūdzu, mums vajag celtniekus, un tie visi atkal ir mūsu klienti. Jūs minējāt, no 1. janvāra, tātad nākamā gada ir obligāts ID kartes, vai tur ir iespēja arī kāda pagarinājuma kādām atsevišķām iedzīvotāju grupām? Šobrīd tie pagarinājumi ir tie, kas tātad dzīvo ārzemēs, līdz tiem ir tikai 25. Gads un pensionāriem 30. Gads. Bet ir arī autotransporta direkcija, kura vēlās, lai tie, kuriem ir atvieglojums autotransportā, arī izmantotu ID kartes ar speciālu to sasaiti. Tā kā tur arī ir vēl viena daļa cilvēku, kurus mums vajadzētu apkalpot. Nu, ziniet, tas gandrīz pēc tādas absolūtās vētras izklausās PNOP. Jā, mēs tā gatavojamies ļoti intensīvi, sako visos virzienos, bet trakākais ir tas, ka Rīgā šobrīd mums pietrūkst 15 klientu apkalpotāju. Un ja es paskatos, cik tie cilvēki spētu apkalpot vienā mēnesī cilvēkus, tas būtu tik ļoti, ļoti liels atspēks. Un sludinam, nenāk, lūdzu nākiet. Tātad pie jums ir vakants, ir vajadzīga kāda īpaša kvalifikācija, lai pie jums strādā? Nu, ir iemācīt uz vietas. Iemācīs, bet ir tā augstākā izglītība vajadzīga. Jo šiem cilvēkam ir jāraksta arī administratīvais protokols, tāpēc ka mums ir arī ļoti daudz, kas nozaudē dokumentus, un tad ir procedūra, kas ir jāveic, un ko var darīt tikai cilvēks ar augstāko izglītību pēc mūsu.